Labdienas sveiciens visiem klātesošajiem. Gribu pateikt milzīgi paldies visiem līdz šim jau runājušajiem. Un paldies, ka dalījāties savu pieredzi. Un es ļoti ceru, ka šī konference nebūs ne tuvu pēdējā. Un NVA šī ir pirmā konference, ko mēs organizējam tieši brīvprātīgo jautājumiem. Es ceru, ka šī tradīcija nebūs tāda vienreizīga un tikai nebūs pateicoties Latvijas simtgadēju un arī tam, ka šogad ir 5. Gads kā brīvprātīgo godināšanai, kas norisināsies jau 24. Novembrī. Ceru, ka šī te saruna ikdienišķā tikšanās būs regulārāka. Dažos vārdos tad par brīvprātīgie LV es pieņemu, vismaz ceru, ka lielākā daļa no jums varbūt ir kaut vai reizi iegriezušies šajā mājaslapā. Tās vēsture nav pārāk ilga, bet kaut kādi zināmi mērām rezultāti jau ir sasniegti. Un, protams, vēl pagaidām mēs nevaram cīnīties, vai tas pat arī nav jādara, bet sacensties vai mērīties spēkiem ar starptautiskām organizācijām un tiem tūkstošiem, kas regulāri ir kā brīvprātīgie citās valstīs. Bet katrā gadījumā, es domāju, Latvijas mērogā mēs ārkārtīgi straujiem soļiem ejam uz priekšu un vairs brīvprātība vairs nav kaut kas tāds, ko vēl dažus gadus atpakaļ izdzirdot skolēni, kad ir tikšanās reize teica, ka nu, tā jau nav lieta, uz ko iet, jo kurš nu, ir muļķis pa velti strādāt. Un man ir milzīgs prieks, ka ir daudz sabiedriskās organizācijas un arī pašvaldības, ka tieši strādā ar jauniešiem, jo šodien viņam ir 15-20, pēc 10 gadiem viņam būs attiecīgi pa 10 gadu vairāk, un tā būs tā sabiedrība, kurā mēs dzīvosim. Un Brīvprātīgie LV ir platforma, kuras galvenais uzdevums ir apkopot informāciju un arī palīdzēt brīvprātīgā darba organizatoriem visā Latvijā. Dotajā mirklī mums ir sadarbības partneri 20 dažādos reģionos Latvijā. Tas ir vairāk kā 20 novadi, bet nav, diemžāvā, pārklājums visā Latvijā. Un šeit, ja kāda no organizācijām vai pašvaldībām, kur vēl līdz šim nav noslēgusi vienošanos vai sadarbības līgumu ar NVA, es tiešām jūs aicinātu. Un es ceru, ka arī iepriekšējā runātā jūs iedvesmoja, ja jūs plānojat savā reģionā aktīvāk koordinēt un organizēt brīvprātīgā darbu. Un tas varbūt nav saistīts tikai ar jūsu organizācijas konkrēti tiešajām interesēm, bet jūs tiešām rūp arī brīvprātību kopumā visā valstī, tad varbūt dodat ziņu, sazināties ar NVA, sazināties ar mums, un varbūt izdosies lielāku, labāku pārklājumu dabūt arī visā Latvijā. Kas tad ir brīvprātīgie LV priekšrocības? Tā ir informācijas sistēma, kur jebkurš, kuram konkrētā reģionā, kur ir sadarbības partneris, vēlas kādu brīvprātīgo piesaistīt. Ja nav bijusi iepriekšēja pieredze, tai ļoti labs palīgs, ko ar elektroniskā veidā izdarīt, aizpildot anketu. Nopublicēt, sadarbības partneris publicē šo jūsu aizpildīto anketu mūsu mājas lapā, brīvprātīgi LV, un tad, ja ir aktīvi brīvprātīgi jūsu reģionā, tad, protams, viņiem ir elektroniska vietne, kur var reģistrēties. Kādi ir plusi šai programmai? Protams, ka šeit pirms tam jau tika runāts par skaitiem un statistikām, bet, diemžēl, joprojām mums Latvijā nav tāda 100% vienota statistika, jo arī vidu atskaitēs, diemžēl, ir tā, ka nevalstiskais sektors, vai nu, nediemžēl, bet tā ir realitāte, ka nevalstiskais sektors nevienmēr ir spējīgs vai arī nevienmēr ir gribošs sarakstīt pilnīgi precīzi informāciju un bieži vien tā brīvprātīgo skaits varbūt neatbilst tai realitātei, kāds tas ir. Tāpēc būtu lieliski, jo mēs ar katru reizi, kad mēs tiekamies ar katru nedēļu, mēnesi vai gadu, saprast to, cik ārkārtīgi būtiski ir, ka mēs apvienojam savus spēkus un tomēr brīvprātības jomā esam spējīgi kaut vai nedaudz ieskatīties tā kopistiskā, kopīgā ainā, kāda tad mēs esam. Tā ir ļoti svarīga un līdz šim vēl nenovērtēta lieta, jo tiešām šis ieguldījums, ko brīvprātīgie dara valstiskā mērogā, ir milzīgs. Un, protams, kā tikko mums būs vairāk šādi dati, statistikas, tad arī varēs mērīt un pētīt ietekmi uz iekšzemes koproduktu, kas neapšaubām brīvprātīgu rokām ir milzīgs. Sistēma un darbība brīvprātīgie LV saglabājas, kāda tā ir bijusi līdz šim, kā jau es arī minēju, tad, ja kādam ir nepieciešams, viņš reģistrējās šajā mājaslapā aizpilda anketu,
Mēs gaidām un meklējam vēl sadarbības partnerus, lai mums būtu labāks reģionālais pārklājums. Un pat labam dotā mirklī aktīvi rit arī mūsu mājas lapas atjaunotā versija, kur pat labam, protams, nav redzama, bet es ļoti ceru ar jauno gadu visi varēs viņu jau apskatīt un lietot. Un kas būs jaunās versijas priekšrocības, ja tagad lielākoties brīvprātīgi jau atbalstīja īstermiņa brīvprātīgā darbu. Ja, kas šeit jau arī tika minēts, kas ir atsevišķi vai nu notikumi, vai nu diena, divas vai nedēļa, vai konkrēti, piemēram, arī dziesmu svētu koordinēšanas un reģistrācijas visas anketas gaidas ar brīvprātīgi LV, tad ar jauno gadu, ar sākumu vajadzētu būt tā, ka ir arī ilgtermiņa, kad sabiedriskās organizācijas var izveidot mūsu mājaslapā savu profilu, un visi brīvprātīgie, kas arī reģistrēja šajā mājaslapā, ko, protams, viņi dara brīvprātīgi, un šeit netiek prasīta nekāda ne persona koda, nekāda sensitīva informācija, bet viss jau ir atrunāts parakstot, jo katrs brīvprātīgais apstiprina, ka viņš labprāt dod savu informāciju, un tas, ko mēs prasām, ir tikai telefons un e-pasts, jo bez tā nevar komunicēt ikdienā un brīvprātīgo sazināties. Tad organizācijas varēs izveidot arī savu profilu, un brīvprātīgie, kas ir reģistrējušies, var izvēlēties, kurai organizācijai viņi aktīvāk grib sekot. Un tad automātiski arī organizācijai izveidosies tas brīvprātīgo loks, ko viņi aptver, ko viņi zina, ka šie brīvprātīgie ļoti grib un interesējas tieši par manas organizācijas darbību. Tādējādi būs arī organizācijām un organizatoriem brīvprātīgā darba vieglāk veikt uzskaiti, jo brīvprātīgais vai nu pats jau būs pieteicies, vai arī jūs vienkārši redzot sarakstā varēsiet ieklišķināt viņam atzīmi, ka viņš jums ir bijis no tikiem līdz tikiem un tik stundas darbojies, kas pēc tam pārvēršas diezgan viegli pārskatāmā atskaitē, kur jūs redzat, kāds stundu skaits ir pavadīts jūsu organizācijā no brīvprātīgo puses. Tas dotā mirklī vēl nav, bet ar jauno gadu, kā jau es minēju, mūsu mājaslapā tiek veikti uzlabojumi, jo lapai nu jau ir, var teikt, 2 gadi, un tās tehnoloģijas attīstas tik ātri, un tās iespējas ir tik milzīgas, ka jāmēģina varbūt viņas nedaudz apsteigt. Kas attiec par skaitļiem, man tur arī minēts bija tāds kaut kāds, man šit, kas bija jādara? Es esmu mazāk advancēts par visiem pārējiem. Viena no tām daudzajām podziņām. Okay, labi. Ja sakanais krusts minēja, ka ir apmēram 6000 brīvprātīgi, tad dotā mirklī mūsu vietnē brīvprātīgi LV reģistrējušies vairāk kā 3000 brīvprātīgie. Un ja citreiz liekas, ka tas brīvprātīgie varbūt, es daudziem reģioniem arī zvanījis atsevišķi, viņi saka, nē, pie mums nav brīvprātīgo vai kādā ciemā vai nelielā pilsētā, tad jūs redzat, ka patiesību sakot, dotā mirklī mūsu mājaslapā esošie reģistrētie brīvprātīgie pārklāja pilnīgi visu Latviju un var redzēt lielākās pilsētas vai, teiksim, tā lielākie spēlētāji, kuri ir visvairāk koncentrēti. Šeit gan, protams, arī maz atzīme, ka tas nav tikai, pieņemsim, Liepāja, bet tas ir Liepājas novads. Vienkārši tā koncentrācija šeit ir parādīta. Šo mazo tabuliņu jūs arī visu varēsiet saņemt. Un līdzīgi veida tabuliņa, maziņa reklāmiņa, bet es ceru, ka uz Starptautisko brīvprātīgo dienu, kas ir 5. decembris, ko es ceru, ka jūs visi ļoti atzīmējat un gan paši kā brīvprātīgi esot, gan arī arvien vairāk pasakat paldies brīvprātīgiem, kas jums gadu laikā ir palīdzējis, tad es ļoti ceru, ka būs tāda brīvprātīga darba organizātora rokas grāmata, kas iznāks NVA paspārnē, un tā būs pieejama mūsu filiālēs. Protams, tirāža nebūs tāda, lai katrs varētu paņemt mājās līdzi, bet būs arī elektroniskā versija, ko varēs tad apskatīt arī mūsu mājaslapā, kas es ceru būs kā labs tāds palīga materiāls varbūt tiem, kas uzsāk vai domā, kādā veidā varētu piesaistīt brīvprātīgos, kas diezgan uzskatāmā veidā būs kā labs palīga līdzeklis. Ja tad jūs redzat dotā mirklī, kas ir brīvprātīgi LV reģistrētie, brīvprātīgi, ja mēs runājam par skaitu, tad nav jau noslēpums, ka tas programmas pirmsākumi ir jau pieminēta Eiropas kultūras galvaspilsēta 2014. Gads, tad tajā laikā tur bija apmēram tāds pats skaits brīvprātīgo, bet, protams, ka mainot informācijas turētāju, tie brīvprātīgi no tās sistēmas tika dzēsti, un šeit šie ir pilnīgi jauni unikālie lietotāji. Un lielākais, kā jau es minēju, brīvprātīgo koordinēšanas notikums šajā Latvijas jubilejas gadā bija dziesmu svētki, un mums likās, ka būs tā, ka skaits
reģistrēto skaits automātiski kāps mūsu mājaslapai ļoti izteikti, bet īstenībā tas tā nenotika, jo izrādās, ka jau tā līdz šim reģistrētie brīvprātīgie bija arī aktīvākie, kas pieteicās uz dziesmu svētkiem. Tad īstenībā dziesmu svētku sakarā jaunie unikālie brīvprātīgie parādījās 400 šajā sistēmā, kas ir nu, apmēram 10%, kas nav tik liels kāpums, kā mēs sākotnēji bijām domājuši. Un, ja mēs skatāmies, tad tie, kas ir pazīstamāki, varbūt ar brīvprātīgi LV, tad brīvprātīgo darbu mēs tomēr saucam kā misija, jo arī konferences nosaukumā, es ceru, ka jūs pamanījāt, ir vārds brīvprātība. Man šķiet, ka tas ir ļoti labs lietvārds, kuram vajadzētu arvien vairāk iedzīvoties mūsu leksikā, jo tas ir daudz plašāks kā brīvprātīgais darbs, jo bieži vien tas vārds darbs daudziem šķiet, ka ir tāds mazais šķērslis, jo, kā jau es minēju, īpaši jauniešiem viņi negrib strādāt par velti, ja, bet, diemžēl, ne visi no viņiem apzinās to bagāžu, ko viņi iegūst, esot kā brīvprātīgie, jo tā ir, protams, neatsveram, bet mums vēl projām jāmēģina kopīgiem spēkiem to sabiedrības lielākai daļai stāstīt. Un tad mēs viņus saucam par misijām, nevis brīvprātīgie darbu. Ja kādam ir lieliskāks nosaukums, mēs labprāt šajā programmā arī varētu mainīt viņus kā citu, bet savā ziņā tā ir misija izdarīt kādu labu darbu, kāda cita vai nu konkrēta indivīda, bet arī, protams, sabiedrības labā. Ja šeit arī bieži vien ir jautājumi, kā ir, ja es palīdzu vienam, vai tas arī skaitās kā brīvprātīgais darbs. Tādas konkrētas definīcijas jau nav, bet es uzskatu, ka jā, jo jebkurš laimīgāks sabiedrības loceklis visu sabiedrību padara laimīgāku. Tā kā nevienmēr tam brīvprātīgi darbam jābūt tik ārkārtīgi vizuālam un ārkārtīgi redzamam uz āru. Tas bieži vien ir ļoti mazs, varbūt kādam šķietam nesvarīgs, bet ļoti nozīmīgs kopumā visai sabiedrībai. Un tad tas misijas skaits mums, ja jūs iepriekšējā slaidā redzējat, es ātri pārlikšu, ja te Liepājā mums ir ļoti daudz brīvprātīgo, bet varbūt to pašu misijas ar mūsu programmu nav tik izteikti daudz, tur vienmēr ir rezerves, vienmēr ir iespējas. Un šeit jūs arī redzat tad pēc būtības tos reģionus, kur visvairāk caur mūsu programmu var piesaistīt brīvprātīgos, jo tur mums ir sadarbības partners. Tad par sadarbības partneri, kas tas ir, tas var būt vai nu pašvaldības, vai nu pašvaldība vai kāda nevalstiskā organizācija, kura vēlas uzņemties rūpi savā novadā, savā pilsētā vai varbūt divos novados par brīvprātību kā tādu. Nevis vienkārši ir brīvprātīga organizācija, kura grib noslēgt vienošanos NVA un turpināt tikai savas organizācijas, savas biedrības darbu, bet tie, kuri vēlas uzņemties rūpi par brīvprātīgo koordinēšanu un palīdzēšanu reģionā. Šādus mēs vēl projām aicinām un gaidām, un es ar vienu katrā tikšanās reizē, ka mēs tiekamies ar brīvprātīgo jomas speciālistiem, es arvien vairāk varu teikt, ka mums Latvijā ir arvien vairāk ekspertu, kas tiešām orientējās un netik daudz koncentrējas uz savas biedrības interesēm, bet tiešām rūpējas par brīvprātību kā tādu. Un tie spēlētāji kļūst arvien spēcīgāk un jau arī likumiskajā jomā tika minēt daudz lietas, ko mēs varētu uzlabot, un arī likums, protams, nav ideāls, un es tiešām ceru un aicinu nevalstiskās organizācijas un arī pašvaldības, kurām ir kādi ieteikumi vai kādi novērojumi, kā varētu kopīgi valstiski, gan likumiskā ziņā, gan arī satura ziņā, gan skaidrošanas ziņā uzlabot jomu Latvijā brīvprātības kontekstā noteikti viena no vietām un adresēm, kur doties ir NVA nodarbinātības valsts aģentūra un tieši brīvprātīgo projekts un šī brīvprātīgi LV informācijas sistēma. Jo vairāk mēs savstarpēji sadarbosimies un meklēsim pareizos risinājumus, jo brīvprātība mums arvien būs vieglāka, labāka, papīros skaidrāka un galvenais brīvprātīgiem pieejamāka. Jo ja daudziem tiešām šķiet, ka tas līgums vai kāds papīrs ir šķērslis, tad katrā gadījumā viņš tiešām ir kā labs palīgs nākotnē un visiem. Un arī man pirms šīs konferences ļoti daudz zvanīja un dažādas idejas teica, jo viņi netiek uz konferences. Un es ceru, ka arī jums būs tagad kādu viedokli vai ieteikumu, ko mēs varētu nākotnē paņemt līdzi uz nākamām konferencēm vai varbūt jau darbībai. Tad viens bija piemēram, bet vai nevarētu izdarīt tā, ka kaut kad, kaut kādā veidā brīvprātībā pavadītais laiks vai stundas, ja viņš ir saistīts ar kādu profesiju,
apgūvu vai konkrēti jau manu profesiju, nevarētu kaut kā staitīties tā kā darba stāžā, jo daudz kur vēl tas ir ļoti aktuāls, piemēram, nu, kaut vai turpat aprēķiniem. Teorētiski es neredzu šķēršļus, praktiski vai tas ir izdarāms, protams, tas ir ilgi tāds zināms laiks sprīdis, kad, lai to varētu izpētīt, un kas tad ir tie, kas apstiprina, ka tās stundas ir, tad arī tām organizācijām, kas to sertifikātus vai apliecinājumus dot, jābūt tādām, kurām var 100% uzticēties, lai tas viņu sniegtais papīrs ir leģitīms. Ideja ļoti daudz, es ļoti ceru, ka tās idejas kaut kad realizēsies arī darbos un labākā augsnē. Un es patiesību sakot no savas puses vēl gribēju tikai teikt, ka brīvprātīgo godināšanu šogad ir 5. reizi, pieteikumu iesniegšana diemžēl jau noslēgusies un pati godināšana notiks 24. novembrī Rīgā. Un tā kā vieta, kur tas notiek, nav pilnīgi visiem 100% pieejama, tad mēs, protams, tiks izsūtīt konkrēti ielūgumi, bet ja kāds vēlēsies sekot līdz, būs arī godināšanas tiešraide, tāpat kā šīs konferences tiešraide ir NVA mājaslapā, tāda pat būs arī godināšanai. Un aicinu jūs vienkārši nekautrēties un būt atrast to iespēju laiku, un pateikties brīvprātīgiem, kas ikdienā jums palīdz, kas ikdienā atrod laiku, gan jūsu organizācijām, jūsu idejām, jo jūs lielākā daļa šeit, kas esat tie, kuriem seko citi brīvprātīgie, jūs esat tie, kas viņiem palīdzat koordinēt un viņus vadāt. Tas ir diezgan sarežģīts uzdevums, bet tāpat laikā ārkārtīgi svētīgs, jo katra jūsu diena, ko jūs pavadāt ar brīvprātīgiem, ir kopīgai lietai un mūsu Latvijai ir mūsu sabiedrības veselībai tikai un vienīgi nozīmīgs un labs iegūms. Tā kā es no savas puses gribu arī tagad beigt, un es ceru, ka būs kādi jautājumi vai viedokļi vai komentāri, un gribu pateikt milzīgi paldies par jūsu ikdienas darbu, un lai mums visiem izdodas izdarīt tā, lai Latvija pasaules mērogā ir brīvprātības meka, un lai katrs Latvijas iedzīvotājs, nu vismaz 10 stundas gadā ir brīvprātīgais. Mēs to varētu, man liekas, izdarīt, lai nu, pēc kādiem 5 gadiem tāda lieta notiek. Es ceru, ka mums kopīgi izdosies. Paldies liels no manas puses, tas viss tev. Paldies! Brīvprātīgi LV vadītājs Imšs Četarovskis. Vienlīdzība pret visiem runātājiem. Jautājumi, atbildes, komentāri, lūdzu. Kur es varēju... Mēs, tad, kad tikāmies, tad mēs spriedām, ka, kā tur bija ar to ezīts miglā, ka principā var arī piereģistrēties kā ezīts miglā, tā ir? Jā, brīvprātīgo mājaslapā var kāds piereģistrēties kā ezīts miglā, jo līdz mirklim, kamēr vai nu slēdz vienošanos, slēdz līgumu, vai arī tu gribi saņemt certifikātu. Mums ir bijuši gadījumi, ka brīvprātīgie ir reģistrējušies ezīts miglā un ir saņēmis certifikātu ezīts miglā, un tad viņš nesaprot, kāpēc viņu nenosauc vārdā. Jo mums šī programma viņa darbojas kā, nu, kā sociālais tīkls, kā jau es minēju, tā informācija ir paši cilvēki ievietot, un, protams, līdz mirklim, kamēr viņam tas ir nērti, viņš var saukties arī vienalga, kā viņš vēlās, bet tanī mirklī, kad mēs nonākam līdz papīriem vai līdz atzinības rakstam, tad, protams, viņš negrib būt ezīts miglā. Līdz brīdim, kad droši vien kāda aktivitāšu un darba koordinātors vienkārši tad vēl kādam citam saka, nu kur tie grābekļi stāv, es nezinu, jautā ezītim. Nu, tad tā sanāk. Liels paldies! Paldies! Ja nu kādam vēl kāds komentārs jautājums, lūdzu, ir, sagaidījām. Mikrofoni, lai tiešraida dzird kaut ko. Jā, labdien, Raimonds. Vēlēs, teiksim, tā kā piedāvājums popularizēt brīvprātīgo darbu, braukāt pa Latvijas skolām un piedāvāt atvērt tādu brīvprātīgo klubiņu skolniekiem, kaut ko tādu tam līdzību. Paldies. Tādu es jau pieminēju, jo pirms tam mēs ar labklājības ministru esam braukuši vairākas reizes uz skolām, un kā tikko parādās tēma brīvprātība, tad no 600 vai 800 skolāniem skolā zālē ir 3 vai 4, tāpēc es nevēl jau to piemēru minēju, un pārsvarā tie ir tie, kas ir skolas padomē vai aktīvākie skolēni, kas to jau ikdienā dara. Bet tas jautājums par skolām ir ļoti aktuāls, jo mums arī skolotāji ļoti daudz, kas organizē ārpus klases darbus un tiešām iesaist brīvprātīgos skolēnus kā brīvprātīgos, tad arī šeit būs šī iespēja atjaunotajā versijā, ka arī skolas varēs reģistrēties kā brīvprātīgā darba organizātori. Un arī tur tad viņi automātiski varēs tos
skolas brīvprātīgos piereģistrēt klāt, respektīvi brīvprātīgā paša reģistrējās, un skolas tajā, nu, kā piesakotājs skolai, tad viņi varēs ap to skolu būt kā brīvprātīgi. Tā kā tie klubiņi tādā veidā arī varēs veidoties. Bet, protams, tā mākslīgi aizbraukt no, nezinu, no Rīgas un pateikt, tagad jums būs klubiņš, tas diez vai strādās. Tas tāpēc ir būtiski arī mums šie sadarbības partneri, jo, ja tas tā koordinēšana nav lokāla un tas cilvēks nav uz vietas, ko tu var aiz rokas paraustīt, tad bieži vien tas nelīdz galam strādā. Jā, bet tāda popularizēšana noteikti ir nepieciešama, bet, protams, ir svarīgi, lai ir uzreiz viņam ko darīt. Jo es, kā jau rādīju, mums ir līdz šim bijuši 300 misijas mūsu mājaslapā, tas ir gada laikā. Tas nozīmē, ka pēc būtības katru dienu tu vari kaut kur būt brīvprātīgais. Protams, skatoties Latvijas kontekstā, tas varbūt vienu dienu tas ir Ludzā un otru dienu tas ir Liepājā, diez vai kāds izbraukās, lai gan, nu, es nevaru nepieminēt, es vienmēr viņu pieminu, nu, Jānis Ābols izbraukā. To jau es domāju, ka visi, kas organizē brīvprātīgo darbu, šo divu vārdu savienojumu zina ļoti labi. Un arī sarkanā krusta pieminētā, es domāju, Jānis Ābols bija viens no pirmajiem, kas savāca 100 brīvprātīgā darba stundas. Pirmajā rindā vēl jautājums ir. Diskusija. Paneļa diskusija sākam. Labi. Nodarbinātības valsts aģentūra, Aiga Valoda, esmu direktors vietniece. Un direktori, diemžēl, ir citā pasākumā šobrīd, jo mēs tā tuvojamies nedaudz uz beigām. Šodien saņem apbalvojumu par citiem darbiem. Bet šodien es dzirdēju labu teikumu, kur jautāja nodarbinātības valsts aģentūra. Mēs bijām ar Ivaru Rapēronu vienā mājā nodarbinātība, vienā mājā brīvprātīgie, vienā mājā NVO. Un tas, ko mēs ar šo pasākumu centāmies kopā, ir aicināt uz sadarbību. Ļoti labi mūsu šodienas juristi pateica, iespējas daudz, daudz ko nepieciešams pilnveidot, bet tikai kopā mēs varēsim atrast labāko un labāko iespējamo risinājumu. Un papildinot vēl Intu teikto, mums ir 28 filiāles, kuras aktīvi darbojas un kuras aktīvi sadarbojas ar saviem NVO, un es ceru, ka Rīgas filiāli ir visiem zināma. Un tas arī ir tas darbs, ka mēs nestrādājam tikai, kā Ines teica, mākslīgi nedodamies uz skolām, mākslīgi nedodamies vispār, bet skatāmies, kā mēs horizontāli varam brīvprātīgo darbu veicināt. Un filiāļu tīkls mums ir, aktivizēsimies nākošu gadu vairāk, šis ir tāds starta punkts mums visiem kopā, un pie iespējas gribēju pateikt milzīgi paldies visiem, kas iesaistījās pasākuma organizēšanā, un kā Ines teica, cerams, ka tā būs tradīcija. Paldies! Paldies! Gribēju jautāt kaut ko? Viens jautājums. Ir jautājums, jā. Iedod mikrofonu. Man necik daudz bija jautājums, bet es dzirdēju šo te stāstu par jauno mājaslapu, un man liekas ļoti jauki, ka jūs domājat par to, kā uzlabot un attīstīt un padarīt viņu daudz ērtāku. Un vienkārši šobrīd jauniešiem ir iespēja reģistrēties kā brīvprātīgiem klikšķinot dažādas klikšķīšas. Iespējams, jūs jau par to esat padomājuši, bet ja nē, varbūt iespēja veidot reģistrēšanos ar sociālo tīklu kontiem vai Google kontu. Tā kā. Teorētiski tā savietojamība ir, bet viņš parasti apstājas tanī mirklī, ka viņi nezina savu sociālo tīklu e-pasta adresi, kas šeit tad tomēr pie reģistrācijas pēc tam ir vajadzīgs. Un tad viņi bieži vien arī apmaldās. Bet tāda iespēja teorētiski pat labam jau pastāv. Ne visi varbūt viņi lieto, bet, protams, ka jaunā versija būs attīstītāka nekā iepriekšējā. Nav jau jēga taisīt kaut ko vecāku un sliktāku. Vēl kāds jautājums? Jā, tur. Vaig, jo mums tieši raida, lai dzird visi. Jā. Vai ir informācija krievu valodā? Daudz brīvprātīgie ir krieviski runājošie. Mums ir tā, ka mēs parasti skatāmies, mums mājaslapā reģistrēt un pieteikt brīvprātīgos misijām ir iespējams arī krievu un angļu valodās. Pat labam tas nevien reiz nav bijis, tāpēc arī mums lielākā daļa informācijas ir latviešu valodā. Bet iespēja pārtulkot mums ir, un es domāju, mēs atjaunotajā versijā vismaz tādu pamat informācijas līmenī noteikto nodrošināsim gan latviski, gan krieviski, gan angliski, varbūt arī vēl kādā citā valodā. Lai pasauli mācās no mums. Paldies. Paldies.